Rīgas televīzija piedāvā jums tiešraidi no Latvijas floorbola virslīgas spēles, kurā Liepājas kurš šovakar svētdienā uzņem viesus no Vidzemes, no Valmieras. Bumiņais kurš vārtiem uz neilgu brīdi, tagad jau stūrī, dod uz āru, un Kaspars Planērs bija atsīgs, pārtver bumbu, dodas pret uz grupumā, un vēl koši metiens, un gols! Jau pirmajā minūtē Kaspars Planērs izvirza Liepājnieks vadībā, nu nav nejaušība. Pagājušies esam no Kaspars Planērs tieši. Desmitais numurs bija Liepājnieku labākais vārdu guvējs un rezultīvākais spēlējs, un šeit diezgan netraucē. Bija komanda no Valmieriešu soliņam neļaut. Kaspars Planērs, tad kaut gan arī spārter Lūni, šeit vēl kurš metiens jau. Jau Lora Alve stiprā izpildījumā, netiek galā. Ar iziešanu no zonas, kurš ir tāds neliels kaus, Salmiņš no aizsardzības mēt. Un šeit 3.4. Minūtes vidū Valmierieši izmanto šo sajukumu apjukumu. Liepājnieki rindās un ļoti ātri panāk neizšķirt. Aktīvi presingo viesi, trietās Sanceņš laukuma pusē, no arī 4. Devās palīgā pārvarēja šo presingu. Liepājnieku Gipsiliņš! Gipsiliņš izvirza Liepājnieks vēlreiz vadībā tieši pēc nospēlētām 5 minūtēm, vismaz uz mūsu stablo. Atjāno Gins ļoti sekmīgi pārvarēja presingu, presings bija aktīvs, agresīvs. Gipsiliņš šeit apstrādā, atvēzējis un metālajā apakšējā stūrī, gandrīz stūrī. Gandrīz tieši pirms gaļas šeit notika pagājušās sezonas apkomumā un pirmā savstarpējā spēle. Pieminēt tā, kurā Liepājnieks zaudēja ar 7-11. Vai gan arī atklāja rezultātu šeit. Liepājnieki palielina rezultāta. Starpību 13. Minūtē. Šeit Gins Siliņš, viens spēlē, viens nogaida. Un šoreiz, nu, principā tajā pašā vārtu malā. Šeit iesprūst bumbiņa zona uzbrukuma, Valmieriešu uzbrukuma zonas vidusdaļā. Kovalevskis! Kovalevskis mazākumā! 16. Minūtes pašās beigās. Rolands Kovalevskis palielina Liepājnieku varam 4-1. Šeit no principā viņš aktīvi piedalījās. Nu, šķiet, ka varam to arī uzskatīt par vārdzaru kļūdu. Nu, to vien pusminūte līdz pirmā perioda beigām. Pirmā rezultīvā perioda. Metiens! Nu, šķietam nevainīgs metiens, bet tas izrādās rezultatīvs. Un rezultāts kļūst 4-2. Liepājnieku labā un Valmierieši piedalojas līdz divu vārdu starpībai. Jā, nu tāds nedaudz tā kā griezis. Šis metiens padevās Matīsam Salmiņam. Atkal mainās abas komandas. Un rezultāts 3-4. Aigars Belvlasovs. Otrā perioda 5. Minūtē. Tālāk pie spēlni. Un šeit uz zonas vidu. Un Raits Pušs nepagūst. Kavēt pie Lāsova metienu. Uz šeit pie spēles šķērsām ir bloķēta. Un maz aptuveni pusminūte, mazliet nedaudz vairāk. Liepājniekiem ir palicis, ko spēlēt, un Gins Siliņš ar negaidītu metienu gūst hat-trick.
Seviņš vairākumu un atjauno Liepājniekiem divu vārtu pārsvaru. Pārsteigts šķiet ir pat Liepājnieki. Soliņš, nu šķiet ir apmānīgiņas. Rādīja, ka piespēlē sacīm redzot. Neaizsniedzis. Nu, līdz augstajai bumbē, līdz augstajai piespēlē. Belasovs balodas metienas Liepiņā izpildījumā un vārtu priekšā Belasovs uzvar un vēlreiz samazina rezultātu starpību līdz minimumam 5-4. Nu, aptuveni 20 sekundes bija vajadzīgs viesiem. Šeit Belasovs principā iesāk šo uzbrukumu. Dodas uz vārtu priekšā, piespēlē metienas un Saulītis. Cīņais kurš vārtiem. Un Mārtiņš Savlīs atlaiž šo metienu. Turpin uzbrukt Valmieri. Un gūst arī vārtus. Gūst vārtus Mārtiņš Salmiņš numur 92. 33. Minūtē. Īsā laikā divas vārdas pēc kārtas būst Valmierieši un panāk neizšķietu 5-5. Un aktīvs Valmieris presings, no kura Liepājnieki izkļūst, bet turpinājumā Broks. Broks pēc Liepājnieku kļūdas. Būst. Trešos vārdus pēc kārtas Valmieris labā. Šeit Jānsons, nu šķiet, ka izgājuši šķiet ir no presīga un Liepājnieki pieprasa pārtraukumu šeit Bergmanis ejot ārā. No presīga patlaiž bumbiņu nedaudz par tālu, principā uzdāvina to Sānsenčiem. Bušam uzdevums iet dziļumā, vārtu priekšā cīnīties tur. Prasa Raids Bušs piespēli. Kovaļevskijs, kaut kur līdz uzbrukuma vidus zonai viņš tiek, bet tomēr īsti nevest pa vārtiem viņam neļauj tālu piespēli uz priekšu. Stiprajam un stiprais gūst vārtus! Mazākumā gūši vārtus, tātad ir arī Valmierieši. Jā, pavad vēl Valmieriešu spēlētājiem, Ričardam Eglītim, 36. Numuram. Tieši viņš nopelnīja noraidījumu pirmā, otrā perioda pašā izskaņā. Ginstiliņš! Un tomēr realizē vairākumu Liepājnieki. Ilgi saspēlējās. Ginstiliņš gūst savus ceturtos vārtus spēlē. Principā stipri līdzīgs vārds, kā viņš guva arī pirmajā periodā šķiet tas bija tāls metiens, nu varbūt negluži no laukuma centra. Mums Kovaļevskis. Pupils! Viņa metiens bloķēts, tomēr pie bumbas tiek Freimanis. Kovaļevskis. Apfilmēt un iemēt! Rolāns Kovaļevskis. Daudz senčus uzņemties spēli uz sevis. Nu, tas ir spēlētājs, kuram tas obligāti ir jādara. Viņa meistarība jautājums neprasa. Un šeit jāno aizsaga. No interviju, kā aizsaga metu Rolāns Kovaļevskis. Standarta situācija no diezgan izdevīgas, labvēlīgas pozīcijas Liepājniekiem. Kārlis Pupils viņa metien vairāk ir bloķē, bet šis nē! Bet šis nē! Un spēles 50. Minūtē. Kārlis Pupils no punkta, kurš ir bijis ļoti labvēlīgs Liepājniekiem. Nenosēc šo metienu trajektoriju pa principā uzbrukuma zonas pa laukumu tādu vidusdaļu.
iedos pie mans centās pārtvert, bet līdz bumbai netiek un valmierieši jau veido savu uzbrukumu. Tu bilās un gūst vārtus! Igars Belasovs panāk neizšķirtu 8-8. Vēlreiz neizšķirtu šajā spēlē. Nu jo, jo aizraujošāk solās būtu spēles galotne. Klamērs Popovs apspēlē! Un ļoti ātri atjauno savai komandai vadību. 54. Minūtes pašā sākumā. Popovs 9-8. Piecas vārtus ir abas komandas guvušas šajā periodā. Aktīva enerģiska spēle, nu šeit bija iespēja Vilkam ar Belasovu izspēlēt šo pretuzbrukumu, tomēr to komanda neizdara 2 minūtes. Un gūst vārtus valmierieši, spēles pēdējās minūtēs, nu diezgan iespējams pat varētu teikt, ka arī šie gūtie vārti ir diezgan likumsakarīgi. Izdevās uzspiest savu spēli uzbrukumā. Šeit labi piespēle, Vilks uz vārtu priekšā. Un godīgi sakot, šajā atkārtojumā varbūt īsti nebija saprotams kādā veidā, bet gūst vārtus Broks. Būvē pēdējo uzbrukumu valmierieši pacietīgi Lužinskis. Belasovs. Lužinskis nomainās. Nomainās arī Eglītis. Broks dodas uzbrukumu zonā. Balodas dievnā piespēl stiprējām un gūst arī 10. Vārtus Broks. Tomēr šķiet, ka vārti nav ieskaitīti. Skins Siliņš metīs un trāpšķē pa Klamaram pa kājām. Un pavisam maz laika Liepājniekam. Nu, principā ir jāmet. Varbūt šeit. Nav metiena. Un nav arī dzen punktu Liepājniekiem, kas spēles laikā bija ieguvuši arī 3 vārtu pārsvaru. Bija vadībā arī 3. Periodā pēc ļoti neveiksmīgās 2. Trešdaļas, tomēr galva rezultātā zaudēja ar 9-10.